Mans slinkums, trulums pret visu neļauj man izšķirties ne par vienu arodu. Es vienkārši neinteresējos ne par ko. Vismaz nepietiekoši dziļi un neatlaidīgi. Priekš kā strādā, priekš kā dzīvo, lai vēlāk varētu ēst un gulēt, un ēd un guļ kā labi. Priekš kā dzīvo. Vai visu jaunības laiku negatavojas uz to, lai vēlāk kļūtu par aptiekāru vai tirgotāju, vai kurpnieku? Un vai visi šie ļaudis negatavojas iegūt naudu, lai vēlāk varētu dzīvot, tas ir atpūsties un gulēt? Un nevarētu dzīvot? Gulošais nedzīvo. Ja tas būtu cilvēka mērķis, tādēļ tiešām neatmaksātos dzīvot, jo būtu taču labāk novelt no kakla šo viegliprātīgo dzīvi. Vai varbūt pienākums ir dzīvot tādēļ, ka tas ir ieradums? Tādēļ, ka reiz nu tu esi? Un cik tālu tā ies? Vai tad tiešām gala neredzas? Vai nav? Vai man nav pestīšanas? Varbūt tam jānozīmē dzīvi. Es sapratu un pārvaldīju laiciņu domas, ka es būtu sirds dziļumos ideālists, dziesminieks, kas dziļi jūt, kas var iekarst dabu uzlūkojot. Cilvēks, kas sāk ticēt, ka ir pasaulē arī kas jauks un labs ronams. Kā viegla migla saulē, mākonis kūst, un augšā zilā debesis aiztur elpu. Sirds pēkšņi līdz tai klust, tik bail tai top. Ak, sirds, tev pašai sevi jāsastop. Es izbaudīju sāpes līdz pat tam, līdz niecīgumam, tur, kur beidzas cilvēks. Es visu zinu, bet man nepietiek. Es nemīlu šo sāpju zemumu, es nevāļājos tais spilvenos. Man vairāk vajag lieluma, un vairāk. Vai tad pasaulē tiešām jāpaliek tādai? Nē, viss attīstās.